Re, viss ēters ir te! Pandēmijas laikā pieaugusi skolēnu agresija pret skolotājiem. Attālinātās saziņas ar skolotājiem, kā arī iepriekš ieilgušo attālināto mācību uzkrātās spriedzes dēļ, arvien biežāk nākas risināt situācijas, kurās skolēni atļaujas veikt emocionālu vardarbību pret pedagogiem. Fiziska pārdarīšana gan ir krietni retāka. Stāsta Vita Anstrate. Apsaukāšanās un uzbrukumi ar vārdiem ir raksturīgākie vardarbības veidi, ko skolēni veikuši pret saviem pedagogiem. Klāt nācis vēl kāds jauns emocionālās vardarbības veids – attālinātā mācību procesa mērķtiecīga traucēšana dažādos veidos. Problēmas apzinās arī izglītības kvalitātes valsts dienestā. Mēs vairāk, protams, varam runāt par emocionālo. Ir gadījumi bijuši, kad ir arī fiziski, bet, protams, tā būs izteikti mazāk. Ar bērniem, kuriem ir uzvedības problēmas, strādā Bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas konsultatīvā nodaļa. Tās speciālisti veic darbu arī ar veselām klasēm, lai uzlabotu mikroklimatu. Agresija pret skolotājiem ir nepareizs veids, kā skolēni, īpaši pusaudži, izlādē uzkrāto spriedzi. Turklāt to tagad dara nevis klātienē, bet visbiežāk attālināti. Uzrakstīt ir vieglāk, mums nav nepastarpināta kontakta ar personu, kuru mēs aizskaram. Tieši tāpat ir ļoti viegli pieslēgties vienaudžu grupai, kas vēršas pret kādu, vai tas ir pedagogs, vai tas ir vienaudzis. Šī te lamāšanās, verbāla agresija, kas vērsta gan pret vecākiem, gan pret vienaudžiem, gan pret pedagogiem, viņa ir aktuāla. Izglītības kvalitātes valsts dienestā skaidro par daļu no problēmām speciālisti nemaz neuzzina, jo ne visi sūdzības iesniedz, dienestā saņemot vien tad, kad skolas pašas netiekot galā. Saskaņā ar noteikumiem par drošību skolā atbild direktors un skolotājiem vispirms jāvēršas pie vadības. Lielākoties tās tiek risināts izglītības iestādē, vai nu tas tiek piemērots iekšējās kārtības noteikumos noteikti soda veidi, vai tas būtu rājiens, vai tas būtu, piemēram, vecāka izsaukšana uz izglītības iestādi, jā. Ja tas savukārt ir jāskatās no vecuma posma, protams, vai tur ir nepieciešams arī valsts policija, piemēram, iesaistīt. Bērni plašākas sabiedrības uzmanību pievērsa notikušais kādā skolā Jelgavā, kur skolotājs pazemošana tikusi nofilmēta un video tālāk izplatīts internetā. Tā kā skolas vadība vērsās policijā, tika ierosināta lieta par sīko huligānismu un divas lietas par emocionālo vardarbību. Taču policija iesaistās vien tad, kad cietušais tajā vēršas ar iesniegumu. Šādu gadījumu nav daudz. Te runa ir vidēji par kādiem 10-20 gadījumiem gadā, kas lielākoties ir emocionāli pārdarījumi. Policija atklāja, ka nesen saņemts iesniegums no kādas ģimnāzijas Rīgā par E-klasē ievietotiem nepiedienīgiem ierakstiem, kas ir agresīva rakstura. Valsts policija uzsākusi resorisko pārbaudi. Tās laikā skaidrošot notikušā iemeslus un to, vai E-pasts nācis no skolēna, vai tas bijis surogāta pasts. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.